es šorīt pavēmu grēdu arī. Cik mums pirmie 100 metri nobraukējums? Mums aptur policiju. Es netiekam tālāk. Šoferīci, back-up šoferīci. Visi ir, nu, čiču pārlimitam. Mēs tieši mašīnā tikko runājam par to, ka šeit jau pa pilsētu braucot, jūs to nelikt, vai ne? Un momentā, cik paiet laiks, mūs aptur policiju, ka tu lietos kadriņš. Un piesienās par to, ka josta nav likta. Bet mums jau ne tikai josta nav likta, bet mēs jau, kā saka, vien Rīgas balzāmiņu ceļkāju arī iešāvuši. Alkohola norma asinīs pārsniedza vēlamo, respektīvi drīkst 0,5. Nē, Latvijā drīkst 0,5, šeit drīkst 0,3. Sorry? Ej! Nu jā, un līdz ar to mums ir tā, ka 0,47 bišķiņ vairāk par 0,3. Un tāpēc atņēma tiesības. Tā kā, nu ir sākās pigori. Mēs esam Gruzijā. Buizer čečne, ti samas lažvarde, tam se marau, mašala titko svorida, mašala titko svorida. Am karebu, am pušti koškemi, man se ugodeba, cilc veliki kod svorida, cilc veliki kod svorida. Horida, rida, rida, horida, rida, rida, horida, rida, rida, horida. Kaut kā filmējot šo te atskatu vai vlogu vai vienalga, kā viņu sauc, nav sanācis pārāk daudz runāties. Un respektīvi lielāko ties ir šie te vizuālie skati, kaut kādu mūziciņu lika pa virs un tā. Bet šī ir viena no tām vietām, kur es gribēju pateikt, ka Gruzija pēc savas idejas vēl nekās vienkārši daudz vārdu neprasa. Pastieties! Kur mēs esam? Kur mēs esam? Saka, ka restorānā. Saka, ka tādā, ka restorānā. Dinner in the sky. Nē, nu sveiki! Vienā no noslēdzošajiem kadriem šajā video kopumā. Mēs esam bijuši nedēļa Gruzijā. Paigi skaisti! Tā ir Agata. Hai! Tā ir Grēta. Jo! Mēs bijām kopā šajā braucienā. Jā, nu, daba, ēdieni, vīni, dzērieni, viss varenums. Un diezgan pieejami. Respektīvi var lidot ar Air Baltic līdz Tbilisi. Bet, nu, nāpīk to var lidot arī ar vizērītus, ko taisī. Un paņem mašīnīti vai paņem taksī. Tad taksīšiem te brauc no vienas pilsētas uz citu pilsētu. Tā tikai tā kā, man liekas, tāda neatklātā pērle. Kas jāatklāja? Cik stovi! Kā to vispār var normāli izdarīt?